Viens vēl šortos, cits jau mētelī. Tikpat dažādi, kādi cilvēki redzam ielās šajās dienās, ir arī Covid apakštipi un to uzvedība. Skaidri zināms tikai tas, ka pat labam Latvijā dominē omikrons, bet tā apakštipa atšķiras. Drusku raksta par izmaiņām. Nu, piemēram, Erisam vairāk par iesnām raksta. Piroli raksta, ka ir balss aizsmakums, kas ir raksturīgs, piemēram, paragripai. Tas Covids visu laiku ir tā kā tie kvesti, ka aiz katra stūra kāds pārsteigums. Tagad liekas, ka paaugstinājums, bet mēs to izskaidrojam ar skolniekiem un studentiem. Bērni slimoju atkal satikušies šaurajās klases telpās, strādājošie slimoju atgriezušies no atvaļinājuma. Arī rudenīgais laiks ar drēgnu rītu un karstu dienas vidu var sašķobīt veselību. Covida pacientu skaits pieaug arī slimnīcās, pārsvarā gan to atrod kā blakus saslimšanu. Ir arī smagi. Ne ļoti, bet tomēr smagi cilvēki, kuriem ir nepieciešama arī skābekļa papildus padevi. Notekūdeņu analīzējas atklātais omikrona vīrusa Eris paveids nevienam konkrētam pacientam pagaidām nav apstiprināts. Mēs domājam, ka mēs to redzēsim kaut kādu tuvākajās trīs nedēļās, kad kāds no šiem te cilvēkiem, kas pašlaik sabiedrībā slimo ar šo te variantu, nonāks ārstniecības iestādē un mēs tiksim pie šiem te paraugiem. Paštesti, ko cilvēki veic mājās, uzrāda tikai pašu saslimšanu ar Covidu. Tie reaģē arī tad, ja saslimušais inficējies ar kādu no jaunajiem apakštipiem. Jā, tad antigēnu testiem pilnīgi noteikti vajadzētu uzrādīt arī šos te jaunos variantus, jo antigēnu testi nu, tātad ir pārbaudīti, ka viņi omikrona variantus un apakšu variantus spēja noteikt. Arī šoruden grūtniecēm, hronisku slimību pacientiem un senioriem ārsts ieteiks potēties gan pret gripu, gan covidu. Nu, vakcīnas jau vienmēr drusku atpaliek no tiem jaunajiem variantiem, bet princips jau ir tā antivielu veidošanās pret konkrētām struktūrām vīrusā. Vēl mediķi novērojuši, ka daudziem aizmirsušies pandēmijas laika ieradumi. Un vīrusu sezonai sākoties, aicina biežāk mazgāt rokas, neapmeklēt sasirgušos, atkal ievērot distanci un slimiem palikt mājās. Aikīns, kas par Smarkus Latvijas televīzija.